Re, viss ēters ir te! Un tagad straujiem soļiem no mākslas pie mūzikas, un to palīdzēs izdarīt Sigurds. Sigurd, vārds tev! Jā, tieši tā, Linda, labrīt, skatītāji. Vairāk Latvijā zinām mūziķi radījuši jaunu albumu ar nosaukumu Gaisma ceļā. Un par to tūdaļ arī uzzināsim plašāk pie mums. Šorīt rīt panorāmā Kristīna Kārtli Kalniņa, Marts Kristiāns Kalniņš, Ilze Gruntē un arī Edgars Kārtlis. Labrīt visiem! Labrīt! Jā, nu es domāju, ka noteikti piekritīsiet, ka ziemai ir tāda sava noskaņa. Kristīna, kas ir tas, kas varbūt mūziķiem, jums personīgi varbūt dod spēku enerģiju šajā laikā? Enerģiju dot noteikti sniegs, kas šobrīd ir gana daudz un varbūt kādam traucē dzīvi, bet es domāju, tas sniegs piedot tai ziemai īpašu noskaņu, šī baltā krāsa un es domāju arī svētku tuvošanās un ģimenes sanākšanas, ģimenes ziemassvētku gaidīšanas sajūtas. Es domāju, tas viss dod lielu enerģiju un spēku, un ja vēl mēs varam klausīties skaistu mūziku, kas mūs pašas iedvesmo, es domāju, tas ir brīnišķīgi. Jā, un par to jau parūpēties var mūziķi un arī jūs, un es saprotu, ir jauns albums nosaukums Gaisma ceļā, 10 kompozīcijas. Kas varbūt tur ir tāds vienojošais šajās kompozīcijās, šajā mūzikā, un varbūt kas ir atšķirīgs? Vienojošais esam mēs un mūsu izpratne par mūziku. Un atšķirīgais ir, es domāju, ka šis ir viens no tādiem mums vispār radītiem albumiem, kas ir ļoti dažāds. Un priekš manīm šeit ir dažādas sajūtas, ko es esmu piedzīvojusi jau kopš bērnības, un tas ir tradicionālās mūzikas un vispār tradīciju sajaukšanās ar kristīgās baznīcas tradīcijām, jo esam auguši katoļu ģimenē, tad šeit mijā šīs divas pasaules, kas liekas tā kā varbūt nesavienojamas, bet manuprāt, mums ir izdevies viņas savienot un viņas viena otrai netraucē, bet papildina tā, ka es domāju, albums varētu patikt ļoti dažādām gaumēm. Kāda komponista mūzika tad ir iekļauta? Tātad iekļautā, protams, latviešu tradicionālā mūzika ir pāris dziesmas arī no Eiropas. Un, protams, latviešu komponisti Valdis Attāls, Imants Kalniņš un Katavas viņiem. Un arī jūsu pašu aranžīs, es saprotu. Jā, un aizmirst pateikt, protams, mēs esam arī paši izpaudušies un komponējuši, un man liekas, ir ļoti labi sanācis. Tā kā piektais dalījumies Giņš solo. Jā, Giņš arī piedalās šajā projektā, un patiesībā ar Giņtu viss sākās, jo iespaidoties savukārt no viņa sen jau ierakstīt albumu Ziema, tāp arī šis, jo tas albums mums visiem atstāja tik lielu iespēju, ka mēs gribējām kaut ko sajūtās līdzīgu arī radīt paši. Ja jūs jau minējāt tiešām ārā ļoti ziemīgi laikapstākļi. Pavisam drīz Ziemassvētki, arī jaunais gads vairs nav tālu. Kas būtu varbūt jūs vēlējums mūsu skatītājiem un klausītājiem? Vēlējums, protams, sagaidīt silti gaiši svētkus, noliktās pasaules lielās problēmas varbūt malā un dzīvot ar lielu cerību un mīlestību un vienmēr tā tuneļa galā ieraudzīt to gaismu, jo viņa vienmēr tur ir. Zelta vārdi, ko dzirdēsim šorīt? Šorīt dzirdēsim Imanta Kalniņa dziesmu, Broņislavas Martuževas vārdi, Marts Kristiāns Kalniņš. Jā, nu man šķiet, ka Broņislava Martuževa ir lieliski uzskicējusi ainu šajā te dzejā, ko mēs tūlīt dzirdēsim par laiku, kurš nesenā pagātnē, kurā mēs bijām visi, un dziesma sauc Lielceļš ledū. Lūdzu. Lielceļš ledū, agra tumsa krīt, lūks spīt tālī, kā līdz tam lai tieku. Nonāc Ziemassvētku eņģelī, uzputīnī ceļā mīkstu sniegu. Negaidu, ka braucis gadīsies, kas uz sliecēm ņēmis pavizīnās. Tomēr ticu, padoms radīsies, kas šai naktī ceļu saīsīnās. Thank you.
varbūt tavas balsis ļaužu mājās pārnesīs par cietiem grušiem. Ielies spēku nogurušas kājās, pūce uztrūkās ar klaigu baisu, laikam tepat ozolātai mājā. Es viss nesatrūkos, ej pa gaisu, zundi kokos, pustats klaigā tājā. Ceļš ledu, agra tumsa krīt, loks spīt tālī, kā līdz tam, lai tieku. Nonāc ziemā svētku eņģelī, uzputī ceļā mīkstu sniegu. Ārkārtīgi skaista, manuprāt, noskaņa arī svētku noskaņa radīta šorīt pie mums. Brīnišķīgi Imanta Kalniņa mūzika, Broņislavs Martuževs vārdu. Un, protams, brīnišķīgs jūsu izpildījums. Un lai skaisti svētki un lai gaiši. Un tiekamies kā citā.